bet stāsts, kas man nāk prātā, un man trīcais balss, kur es vēlos jums pastāstīt. Manam tētim ir ļoti liels teikums. Jūs man jautāsiet kādu sakars. Kādu dienu es atbraucu ciemos pie sava tēta uz vasarnīcu. Viņš tur bija viens. Viņa mīļā sieva bija ārsta. Es kā parasti samīļoju savu tēti, jo es joprojām esmu viņa maza meitene. Čā! Un es skatos uz viņu. Koks un pies! Viņam ir tik liels deguns. Un es viņam saku, tēti! Tev ir tik liels deguns. Nu, jā? Jā! Es pieskāros viņa galvai. Uz tās nebija matu. Izrādās, tas deguns kļuva liels tāpēc, ka mans tētis ir noskuvis galvu. Lielā matu! Ej, kāpēc tu noskuvi galvu? Mēs to neteicām. Bet man mīļā ir pie ārsta. Viņa ir vēzis. Un es esmu sabedrizējies ar viņu. Tagad mēs tādā esam abi. Paldies.